Šī bija pirmā īstā sniega diena šoruden, vēl agra un negaidīta, vēl sajaukta ar dzeltenām rudens lapām, nenokritušiem āboliem un alkām pēc saulainas atvasaras. Tik pēkšņi balts sniegs un vienā naktī pārvērtusies pasaule. Man vienmēr ir licies, ka pirmā sniega diena ir kā mazi svētki, gaidīšanas un solīšanās svētki. Mums taču tā gribas gaidīt, lai baltās pārslas pārsektu arī kādu palēkumu vai negludumu mūsos pašos. Par to vedina domāt pirmā īstā sniega diena, kas šoreiz mūs sagaida klusā Cēsu puses stūrī Skujenē. Pats tas veiksmes pamats, kāpēc it kā veicās tā biznesā, ir tas, ka ir tāda laba līdzsvarota attieksme pret daudzām lietām. Es tā lieki neriskēju biznesā, bet ja cenšos kādas lietas kārtot, tad cenšos domāt par to, lai nav lieki zaudējumi. Protams, arī pārāk daudz nestrādāju tajā biznesā. Tas ir tā galvenais, jo man ir svarīga ģimene un arī man tur personīgās lietas, kas man ir vajadzīgas. Bet galvenais, veiksmes pamats un viss šajā lietā tas rāmis ir no katra cilvēka atkarīgs, cik mēs daudz gribam sasniegt. Bet mans uzskats, ka jābūt ir līdzsvarotam, ja ir iespējams sasniegt bez liela riska kaut ko. To var darīt, ja ir risks, tad labāk neriskēt. Aleksandrs un Liena Margeviči ir palikuši Skujenē, neskrienot pasaulē laimi meklēt. Ja ir darbs un mērķis, tad varot dzīvot arī tādā klusā nostūrī. Aleksandrs darbojas ar nekustamiem īpašumiem, Liena māca tik modernās līnītējas un pati pēc savas brīvas gribas Indrānos organizēja sporta svētkus. Tad, kad sākām ar tos dīķus rakt, sākumā nebija domāts vēl par turismu galīgi, arī par zivju audzēšanu ne, un vajadzēja kaut kā viņus izmēģināt, iemēģināt. Un tā netīšām tāda doma radās sākumā pašiem ģimenes locekļiem, bet sapratām, tas nebūs interesanti, ja tikai 2 peldēs, vajag vairāk. Tā lieta tā aizgāja, kad gandrīz visu Skujeni sanāk un skatās. Vismaz skatās, ja ne paši piedalās? Es nezinu par piedalīšanos, bet visi tie, kas sanāk, ja paskaita, un stāvs bija paskaitījis, kaut kur pie 100 cilvēkiem šeit tajā dienā apgrozās. Tās ir ūdens sacensības, tā mēs viņus esam nosaukuši, bet ar sportu tur diezgan maza saistība. Tas ir vairāk tomēr izklaidēji un jautrībai. Protams, nāks arī dalībniekiem diezgan pasvīst, lai visu šo te pievarētu, kas no viņiem tiek prasīts. Pirms 10 gadiem te visapkārt ir bijuši tikai krūmi un mežs. Lienas vecāki, viena no pirmajiem brešu zemniekiem Skujenē, šo vietu ir pārveidojuši līdz nepazīšanai. Tagad arī Liena un Aleksandrs te veido, kā viņi paši teica, savu paradīzes dārzu. Viss top nesteidzīgi, pamatīgi un ar Dieva svētību. Tā ir katra kristieša neatņemama sastāvdaļa, godīgums. Un katrā ziņā tas arī man bija daudz jādomā par to, kā lai es varētu būt godīgs ne tikai pret Dievu, bet viena no Dieva pavēlēm, ka mums jābūt arī godīgiem pret valsti. Un tas ir nodokļi, un es daudz par tām lietām domājis, un katrā ziņā es savu biznesu esmu izveidojis tā, lai mani nekad nebūtu jādomā, kad es esmu valstī ko parādā un tam līdzīgi. Un tāpēc es arī ar daudzām biznesa lietām vienkārši nenodarbojos, jo es pagaidām vēl neesmu atradis iespēju. Varbūt tā ir mana paša vaina, jo varbūt es likumdošanu pa maz lasu, varbūt tādas lietas, bet ka nenodarbojos ar tādām lietām, lai man nebūtu, lai man ir tīra sirdsapziņa valsts priekšā un pats galvenais Dieva priekšā. Skujenes pagasts līdzās daudz zināmiem un cildinātiem Cēsu rajona pagastiem varētu šķist itin pelēcīgs un vienmuļš, bet tas būtu gaužām trafarets pieņēmums. Jā, Skujenes vārds nav tik zināms kā Vecpiebalgs vai Zolsēna vārds, taču šie vieta un cilvēki tāpat ir pratuši izdzīvot juku laikos un noturēties. Un kā dzirdējam no daudziem vietējiem, pat ir jūtams, ka Skujene sāk attīstīties. Lielā mērā tas esot pagasta galvas Jāņa Sekstes nopelns, jo nelielam pagastam ar 1000 iedzīvotājiem nav nemaz tik viegli uzturēt 2 pamatskolas, labu biblioteku ar iespēju bez maksas lietot internetu, savu doktorātu un savu tautas namu. Pamatā jau visam ir nauda, un ja tā nauda ir, tad jau nebūtu problēma ātri sataisīt un viss kārtībā,
Kaut vai jaunu skolu Kaut vai uzbūvēt. jaunu skolu, un droši vien pat tas ir vieglāk uztaisīt jaunu skolu, nekā varbūt kaut ko pārbūvēt, ja? Kā šīs telpas. Jā, rakstīju programmu, apzinājām tos materiālus un līdzekļus, kas nepieciešami ir vispār, lai būtu, teiksim, lai būtu ideāli, ja, viss, un apzinājāmies arī to, ka mums viss nebūs, un tāpēc mums šeit arī daudz, kas no sporta lietām arī ir pie sporta skolotājs, ja, un tad vienkārši, ņemam un strādājam tādā veidā, ja. Materiālā bāze mums ir arī pilnīgi no nulles, un mēs sākam pamazām. Sērmokšos, kā jau mazā lauku skolā, ir zināms ik viens bērns tuvākā un tālākā apkaimē. Vispirms tas ir pašas skolas izdzīvošanas interesēs, noturēt skolēnu skaitu ap 100, lai nebūtu jāapvieno klases un spētu dot kvalitatīvu izglītību. Bet ne tikai. Skolas vadība ir gatava katru rītu sūtīt savu mašīnu uz attālāku pagasta nostūri pa grūti izbraucamu ceļu, lai atvestu uz skolu vienīgu 6-gadnieku. Un šāds darbs ir mērāms ar pavisam citu mērauku nekā tikai bažas par mazo lauku skolu pastāvēšanu. Uz šo brīdi mācās 6 skolotāji. Ja? Tiem, kuriem nav augstākās izglītības, mācās 6 skolotāji. Ja? Un vienam skolotājam ir nepabeigta augstākā, un pārējie ir augstākām izglītībām. Ja? Un es domāju, ka, ja ir vēlēšanās, ja, tad es domāju, ka tie bērni nāks un skolotāji strādās, bet tikai ir vajadzīgs darbs vecākiem, lai viņi paši te paliktu. Un tad jau arī tos bērnus tomēr nesūtīs projām. Es tā domāju. Es domāju, ka mēs esam laba skola. Viens no labas skolas rādītājiem šodien nenoliedzami ir skolēnu iespējas iemācīties strādāt ar datoru. Skujeniešiem ir paveicies, jo viņiem ir pašiem savs datoru fans. Šis pašs skolas absolvents Arnis Zvaigzne, kurš savu pirmo datoru esot sameisterojis jau tālajā 86. gadā, kad daļa no viņa skolēniem vēl pat nebija dzimuši. Skolā būtu jāiemāca, teiksim, šo te datoru no viņa nebaidīties. Nebaidīties, tāpat arī kā, teiksim, šiem te pieaugušiem cilvēkiem, jā, jo es arī pieaugušos mācu, un viņš no sākuma baidās no tā datora, viņš maz viņam klāt negrib skaties, viņš pelīti tur ar 2 pirkstiem domā, kad iekodīs. Vai jums no šāda skatu punkta neliekas absurdi, ka datoru zinības kā obligāts priekšmets ir tikai 7. klasē? Un tas ir absurds, jā. Lai gan, teiksim, no skolas un pagasti jau nāk pretī, un arī, teiksim, otrā skolā, kurā es strādāju, pagasts pats piemaksā no savas naudiņas, un, teiksim, šīs te datorzinības tiek mācītas jau no 1. klases. Arnis Zvaigzne uzskata, ka datora prasme ir viens no līdzekļiem, kā jaunieši noturēt laukos. Arī e-valdības projekts esot visai reāls pat no attālās Skujienes raugoties. Skan pārlieku optimistiski, vai ne tā? Skujienieši ir izdarījuši visu iespējamo un pat vēl maz drusciņu vairāk, lai arī viņi varētu nostāties uz tik platā un bezgalīgā informācijas tehnoloģija ceļa. Lai izbūvētu asfaltētu ceļu no Eiropas līdz Skujienei, jā, tur ir vajadzīgi milzīgi līdzekļi, bet lai, teiksim, izveidot šeit pastāvīgā interneta pieslēgumu un tādā veidā noasfaltēt šo te informācijas tehnoloģiju ceļu, jā, tas ir krietni mazāk līdzekļi, un līdz ar to mūsu svaigais gaiss, tīrā pārtika, es domāju, ka jebkurš inteliģents cilvēks šeit var nākt un strādāt savu darbu, būt pieslēgtam pie šī te tīmekļa un strādāt savu darbu Skujienē. Un aiziet, soļojam dejotājs, solīt, stiepjām spicu pirkstiņu. Aiziet! Sodiņu augšā, stiepjām, pirkstiņas kājām, turam uluras, attīstīt samas, stiepjām sevi uz pirkstgaviņiem. Var teikt, ka tikai šo pēdējo gadu skujeniešiem ir pašiem savs tautas nams. Bijušā veikala telpās iekārtota zāle un pulciņu telpas. Agrāk vajadzēs mērot pāris kilometrus līdz vecajiem klubam, un saprotams, ka kultūras mīļotāja rindas tas ir paritinājis. Bet tagad tautas nams nolikts pašā Skujienes viducī. Tikai nāciet un dariet. Un uz patēžiem. Mēs tik tagad, man liekas, sākam izkopt to savu, to kultūras vidi, jo
ir ļoti traucējis tas, ka tas nams ir bijis prom no centra. Tas ir ļoti traucējis, jo principā tā kultūras dzīve ir bijusi maz līdz ar to. Nu, tagad mums ir pašiem savs namiņš, un es domāju, ka būs viss kārtība arī ar mūsu izkopto kultūru, jo mums ir daudz jauni pasākumi dzimuši, un mums ir jau tradīciju pasākumi, un te mums nāk iekšā pa ziemu māmiņu skola, nedaudz dāmu klubiņš. Es domāju, ka tā lieta aizies un ka būs viss kārtībā. Un arī tie cilvēki, kas ir iesēdējušies par šiem gadiem, kad viņi arī izkustēsies, un viņi jau to ir sākuši darīt. Solvita neslēpj, ka savreiz ir pārdomājis iespēju pārcelties uz Cēsīm un strādāt labāk atalgotu darbu. Šeit Skujenē viņu notur pašas izauklēts jauniešu deju kolektīvs un vēl kāds vārgs cerību asniņš, varbūt tomēr kādreiz. Jāteic gan, ka šim cerīgumam atkal kāds ar smagu zābaku uzkāpis. Ir noplakusi visa jūsma par gatavošanos nākamvasaras dziesmu svētkiem. Ja Rīga savā starpā dalīs miljonus, pagastiem pašiem finansiāli būs jātiek galā un vēl piedevām lauku dejotājiem nekas vairāk netiek atvēlēts kā 1-2 dejas lielajos deju svētkos. Drusciņi ir man sāpīgi par to, kad liekas, ka svētki atkal būs pilsētai, Rīgai, un kad mēs tie lauki ar savām 2 dēļņām aizbrauksim, it kā to masu taisīt, veidot, un tad Eiropā ar mums, latviešiem, kādu mēs maleči dziedam un dejojam, cik mēs daudz esam tādi, kad tas tā kā bišķi skumji ir, ka tomēr tie lauki ir nobīdīti vairāk malā, varbūt pat stipri vairāk malā. Tā nozīmē, ka jums nedod uzdevumu vai jums neļauj to darīt? Nu, mēs būtu gatavi varbūt pildīt vieglāku, bet vairāk lielāku to uzdevumu. Vieglāku, bet mēs būtu gatavi, jo mēs gribam braukt dejot. Nevis tikai izrādīties. Nevis tikai, tur foniņos parādīties. Protams, mēs neesam lielā ansambļa līmenī, bet mēs dejojam. Kāda mēs esam, tāda mēs esam. Šis balti mirdzošais apcerīgums, kas vienā naktī tā pārvērtis pasauli un padarīs nesteidzīgākus mūs pašus, liek man domāt, ka sniegs ir mīlestība. Debesu novēlētā mīlestība zemei, dabas atdevīgā mīlestība cilvēkam, tā, kas nebaidās no pēdu izmīcīšanas, tā, ko nesatrauc mūsu ikdienišķais snobisms, tas jau tik īslaicīgi, tikai mirkļa prieks, un rīt būs atkal pelēka zeme. Starp neskaitāmiem mīlestības veidiem tieši sniegs ir tas, kas nebaidās no pelēkuma un liek mums atvērt acis. To jau es sapratu, atnākdams šeit drīz pēc tam. Ka zemi nopelnīt te nevar, jo mūsu zeme ir ļoti smaga un šajā pusē tādi kārtīgi zemnieki nav bijuši, te vairāk bijuši amatnieki. Un tāpat Skujenes puses un Vecpiebalgas puses, viss, kur tie zemes pleķīši ir maz nenozīmīgi, un zeme ir ļoti dažāda un grūti kopjām, vai ne? Tad ar zemi nopelnīt šeit nevar, sevišķi šajos laikos, vai ne? Tas nav reāli. Pirms 10 gadiem Jānis Lācis atnāca no Rīgas uz Skujeni, lai strādātu savā vecvecāku zemē, lai atjaunot seno upīšu krogu, iekārtot savu galdniecību un lai paliktu. Lai neredzamām saitēm sasietu sevi ar šo vietu un māju. Vēl galvaspilsētā strādājot, Jānis apgūva galdniecības knifus un pats konstruēja savus pirmos darba galdus. Viņš gatavojās strādāt ar koku, turpinot šīs pussenās tradīcijas, bet vēl nezinot, cik skarbus vaipstus amatniecībā spēja ievilkt šodienas tirgus diktētais. Tik, cik koku es izmantoju, tad tas koks vēl varētu būt ļoti, ļoti ilgi. Bet to, kas skatās, kā tiek viņi pārstrādāt zāģu materiālos un sūtīt projām, vai ne, tad, pēc šejienes, teiksim, šīs apkārtnes skatoties, vai ne, cik tiek izzāģēts, tad liekas, ka pāris 10 gados var te uztaisīt tukšu vietu. Jo izzāģēts tiek ļoti daudz. Kaut gan statistika vēsta, kad izzāģēts joprojām ir pa mazu. Jūs arī noteikti esat dzirdējuši tādu frāzi, vai ne, kad izzāģē maz koku. Mazāk nekā ir paredzēts, bet Mazāk nekā atauga atkal. Jā, bet tas taču tā nenotiek. Un trakākais jau tas, ka tie meži netiek ataudzēti. Viņi tā arī tiek pamesti. Jo kas tā atnāk? Atnāk firma nocērt un
pakaļ neskatās, pakaļ skatās tikai vietējiem. Šajās mājās, kur līdzās Jānim saimnieku arī viņu vecāki, vēl stāv lielais saimes galds, kā simbols no seniem laikiem un kā atgādinājums šodienas uzņēmējiem, tikai tad, ja cienīs otru, to pašu saņems arī pretī. No malas tas izskatās viegli un gludi. Liela, iekopta māja, stabils bizness, bērni labās pilsētas skolās, vecāku atbalsts. Bet patiesībā, kā ir patiesībā? Es pārāk dziļi tajā savā lietā iegājis iekšā, un faktiski es fanātiski iemīlējis savu darbu, un es viņu esmu nostādījis, diemžēl, pirmajā vietā. Tas nebūtu nav tas labākais variants. Bet, nemīlot kaut ko darīt, tas arī nebūtu pareizi, man liekas, ka tomēr tas darbs ir ārkārtīgi jāmīl, viņam jāpieķerās, un, lai tu varētu kaut ko kārtīgi veidot un izdarīt. Jo man nebūtu vēl nav, tik tālu es neesmu ticis, un diez vai tuvākajā laikā es tikšu, es ir lēnāms priekšu. Es neeju ātri, es neņemu aizdomus, neuzslienu, teiksim, uzreiz fabriku vai rūpnīcu tur, un sāku strādāt, vai ne? Teiksim, man ir pilnīgi cita pieeja šai ziņā. Vai jums darot un mīlot šādu darbu, reizēm jūs nejūtaties ļoti viens? Jūtos. Absolūti. Kaut gan apkārt man ir cilvēki, vai ne, it kā, jā, un ikdienā visu laiku apgrozās cilvēki, bet sevišķi vakaros jūtos viens un vientuļš. Ir. Tas neizbēgam. Dažkārt tas ir vairāk uzspiestāk, ja diena nav pagājis kaut kā īpaši laba, nevar būt. Tad ir tas laiks, pa dienu nav laika to domāt. Vakarā tu vari iegrimt pārdomās, tad apsēdies kaut pie vakariņu galda. Vai ne, es domāju, ka tā, kā man atbalsta tēvs un māte, ja, tad, tas nav novērtējams. Tas nav novērtējams. Viņi var teikt, protams, viņi arī redzot rezultātu kaut kādu noteikti. Es domāju, viņi arī ir ieinteresēti, lai būtu tas rezultāts, vai ne, bet tas atbalsts ir. To es nevaru izteikt, to es droši vien varēšu tikai pateikt viņiem lielu paldies kādreiz par to visu, ko viņi man ir palīdzējuši un darījuši. Jā, jo dažkārt tas pa daudz pat, es domāju, tas, ka viņiem vajadzētu atpūsties, pienācis tas laiks būt atpūsties. Bet viņi tā neuzskata. Bez darba nekas nav un nebūs. Ar rokām nevar kļūt bagāts, bet iztikt un turību zinām iegūt var. Un šai mājā vienmēr bijis, galvenais ir bijis darbs, vai ne? Viņš nedrīkst būt arī aiziet absolūtā neiedzībā, vai ne? Ka tikai darbs un vēlreiz darbs, ja? Bet pamats ir darbs. Balts un neskarts sniega lauks ir vilinošs un biedējošs reizē. Tas aicina mani spērt pirmo soli, iegrimt baltumā un atstāt savu gājumu pēdas. Bet nereti tas arī attur. Kādēļ gan man bojāt šo patieso skaistumu? Un vai man tieši te ir jāiet? Nāks kāds cits, un tad manas pēdas viņam traucēs. Tas ir tik vilinoši, stāvēt neskarts sniega lauka malā un apzināties, ja reiz es iešu, tad man būs jāiet līdz galam. Visus tādus lielos darbus es daru šeit pēdējos gadus, jo es tā kā piespiežu sevi mēģinu kaut ko darīt arī Rīgā. Visi aparāti man tur stāv Rīgā dzīvoklī, istabā savā. Bet iet dienas, un es jūtu, ka tās dienas tiek tur saplosītas, sasmalcināts, tad kāds piezvan, tad kaut kur ir jāizsteidzas. Es esmu pieejams, un tur kāds atnāk, varbūt, kāda mana radinieka tur, vai kādu pie sievas kāds tur atnāk. Tas viss notiek burtiski aiz durvīm. Es esmu tāds tipāžs, ka es nespēju sakoncentrēties. Tad es sev mānu labu laiku, un tad, kad es vairs nespēju sev mānīt, tad es savācu mantiņas un vienā dienā pazūdu no Rīgas. Un tas notika pirms pāris dienām, es pazūdu arī šajā virzienā. Te ir tā, ka te viss dod mieru. Gan pati vieta, neskatoties uz to, ka apkārt ir stihijas un tas pavisam cits vējš, kas šeit ir. Tas nav tāds vējš, kāds Rīgā, kur varbūt dzirdēt, bet nevar tā izjust kā šeit. Te var redzēt gada laiks, kā viņi mainās. Te vēl ir vidzemes augstienē, te vēl ir ziemas. Ja Rīgā tā nevar saprast īsti Mežparkā, vai ir ziema, vai kas, vai Siguldā, tad ka ir ziemas, tad te vēl ir ziemas. Tā kā man te nekas neplos, tā drīzāk palīdz nomierināties arī.
Pirms 18 gadiem, pirmo reizi bēgot no pasaules, Kaspars Dimiters nonāca šeit Skujienas pusē. Dzīve apmeta loku, un nu atkal pēc gana plosītām dienām Rīgā, pēc sarežģītā Krimuldas laika, Kaspars ar savu ģimeni ir šeit. Viņi dzīvo Uplejās un uztur Nomaļo Kosas Pareizticīgo baznīcu. Man šķita, ka tā ir sava veida norobežošanās no iepriekšējā laika un kāda pašpieņemta upuru nešana. Tas izrādījās visai aplams pieņēmums. Es nedomāju, ka es kaut kā īpaši kalpotu garīgi šai vietai. Man liekas, ka šī vieta pati, nestoties uz to, ka tāds liels posts valda lielāko tiesu apkārt un cilvēku dzīves ir izpostīts, jo šī tāda īpaša vide kaut kāda ir, kad drīzāk šī vieta kaut kā kalpo viņa mani rūda. Un vai es kalpoju baznīcai, tai Kosas baznīciņai, es pat domāju, ka drīzāk tā Kosas baznīciņa ir tā, kas palīdz man ar to, ka viņi tur ir. Viņi man aicina, tagad vakar bija dievkalpojums, atbrauc priesteris, atbrauc dievainā kārtā pat cilvēki no Saldus. Un tā kā tas nav tik, to nevar tik vienkārši atbildēt. Un man arī, kā jau es teicu ārā, man nav tāda gatava formulējuma šobrīd. Ja man pirms gadiem 7 bija ļoti daudz, kas gatavs noformulēts, tad tagad notiek kaut kāda, vai varbūt vecums tāds, notiek kaut kāda lietu pārformulēšana. Es pat nedomāju pārformulēšanu, tie nav jauni nosaukumi izdomāšana, bet varbūt tieši nosaukt lietas īstākos vārdos, nekā es viņus esmu saucis līdz šim. Un tas prasa tādu, tā kā neattīrīšanos, bet tā kā ļaut, lai tas viss iepriekšējais tā labi nomirst, tādā labā nozīmē. Un tad, lai no tiem pīšļiem, lai tie asni, kas tur tātad paliks, kas vēl dzīsies tur un parādīsies, tad tos arī mēģināšu definēt. Bet neko mākslīgi neturpināt tā. Es neredzu tādu tik pozitīvu to perspektīvu vispār nekam. Tas nav pesimisms nekāds, tas drīzāk ir kaut kā tāds garīgs realisms vai optimistisks pesimisms, tā varētu teikt. Kad es cenšos raudzīties uz lietām tomēr ne lokāli, Skujienas mērogā, bet kaut vai šodienas vai aizvakardienas Balijas salu traģēdijas gaismā 187 terorismu upuri un tā tālāk notikumi Īrijā tagad, vai labi Amerikā pirms gada, ka tas viss ir kaut kādas tādas zīmes, kuras ir jālasa šādā plānā. Un tāpēc es nedomāju arī nekādas prognozes par šīs vietas attīstību. Es raugos visu pasaulē kopumā. Tā. Viss aicina izklaidēties cilvēku. Viss, arī Balijas salas terorismu upuri, bet viņi izklaidējās. Tas ir kurorts. Tātad tika aizgāja bojā cilvēki, kas bija braukuši izklaidēties. Gadu tūkstoši mācīja cilvēks koncentrēties. Un šis laikmets māca izklaidēties. Cilvēks tad strādā, gaida nedēļas nogali, tad viņš varēs izklaidēties. Un tas man liekas tāds absurds. Un ja ir šāda filozofija pamatā, tad ko var gaidīt, ka kāds kaut kur, kaut kādu mērķu vadīts, sāks kopt kaut kādu un sakārtot postus šeit? Jā, Kaspars paskarbi teica, visapkārt ir viena vienīga bēdu ielai. Gan šodienas laiks samaļ cilvēkus, gan viņu pašu nesamērīgās tieksmes pēc izklaidēm. Kas te var palīdzēt? Baznīca, darbs, mēs paši vai citi. Un kam uzticēties šajā laikā? Es uzticos 2000 gadu baznīcas vēsturei un tātad viņas svēto pieredzēju, kas ir nemainīga 3. gadsimtā un 18. Tāpēc es neticu šim laikam, kas tik īsā brīdī cenšas man pateikt, ka viss ir savādāk un viss ir bijis aplam 2000 gadus un pēdējā 1000 gadā viss ir mainījies un viss tagad visam citādāk. Tā kā tas, es domāju, tā tīri tāda, cilvēkiem mums vairs nav vienas valodas, kurā mēs sarunājamies. Mēs pat, agrāk teicu, tur sirds gudrība, sirds valoda, kaut kāda, tur vienalga dzejas valoda, kaut kādas citas lietas, bet, domāju, pasaule tiek pilnīgi totāli defragmentēta tagad. Tas tāds diezgan banāls postmodernismu princips, jā, kad viss tiek pārvērtēts, izskatīts un būtībā viss vērtīgais un dziļais tiek atmests. Viņš paliek tā kā tādās viss patiesais, man arī pēdējais albums saucās Dzīvie uz salas, tā pamata ideja ir tāda, ka tas viss patiesais un dzīvais, kas vēl pasaulē saglabāsies, tas koncentrēsies tādās mazās kopienās, uz mazām tādām saliņām. Ja kā teica kāds viens postmodernismu ideologs, es aizmirstu tagad viņu uzvārdu, viens ģeniāls vīrs, viņš teica, ka mākslinieki gavilējiet, patiesība atgriežas katakombās. Tā kā tas diemžēl tā ir. Masu kultūra pārņem visu, totāli.
tirgus, bizness, sauc kā grib. Viss ir atkarīgs, viss ir totāli atkarīgs no naudas, globalizācija un tā tālāk. Un es domāju, ka mākslinieks savā būtībā, vai vienalga askēts, vai viens dziļāk dzīvojošs garīgs cilvēks, viņš vienalga jau pats ir kā tāda saliņa. Pirmā īstā sniega diena ir kā gaidīšanas un solīšanās svētki reizē. Raugoties nesteidzīgajā, negrozāmajā baltumlidojumā, gribas kaut uz mirkli pacelties un lidot līdz ar pārslām tur, nezināmajā, lai tad varbūt kādam citam kalpot par balto saudzējošo pārklāju. Un to mums iemāca tikai pirmā īstā sniega diena.